Jopaki neplēst! Stop! Jūs noteikti domājat, kā viss nonāca līdz vaksēšanai un šai baļu pilnajai sejai. Un ja godīgi, es pats nezinu, mums vienkārši gribējās. Un kā arī dažu rīcības no šī vloga, lūdzams neatkārtot. Viktors nevar salikt teikumu! Un man ir 3 eiro. O, tad jau mēs visi mazgājamies. E-kartu pieņem? E-kartu maksās? Nav skolēn atlaidu. Beidz, un aizliegs ūdens trukis, nāk no pistoles virzītas kontrapana. Ejo, bet mēs nedrīkstam to likt iekšā. Varu! Mēs jau spūdinātāji tagad. Šis bija tik labi. Tas, ko man šodien nevajadzēja. Šitā biežāk vajag. Arī ziemā. Tas pēc tāpām. Ui, nevis pēc tāpām, bet kā to sauc sievietēm, kuras slēg mēnešu laikā? Es nezinu, tiešām. Paketes. Pakete, bo. Īstās pēc tāpām. Pūkstens ir mūsu viens naktī. Lai pudel. Šitu. Mēs bļājums vaksējam krūts. Mēs griezīsim pudelīt, un uz kuru uzgriež tas vaksē. Tu vari izvēlēties pats, ko tu gribi vaksēt. Ko tu gribi? Moši nevajag man ādi, nenonāks nost. Moši uz šīm jūs neslēj labāk griež. Es gribu, lai rausti pirmais vaksē. 100 punktu es beigās izlaužu. Tur jau trāpīs šitas te punktiņš. Nu, uz to arī būs. Tam jāvaksē. Uz to pusē parādās. Kā griežās. Ralf. Viktor! Jūs mans uzstīs, man liekas, pielgšu biks. Bet tik labi griežās tagad. Jūu! Saglabā to intrigu. Reāli mēs kāds 2 minūtes gājām. Mēs mums rāpa maicēs kāds 5 strīpus izmanto. Viņa mēži mūži saļie mēži pļāvēs. Nu mēži. Gatavi? Tas tik sāpīgi, okei. Man viss pirksts vienkārši sāp pietiek. Pietiek. Jā, o. Nē, paļies. Es gatavs. Es zinu. 32. O, jā. Otru tur patās. Kā viņš nekliec, ko? Man ir pieredzīt. Es čistas pieredzīt, tīri paņem. 3. To padus, brauc tev nesmērēs. Kaimiņi ir? Tāds mīzēns liekas. Ko tiks nedarīšu, jokēdī? Mums vēl cātras, kur ir augšē. Nekā šī vēlpo? Vairāk kut nekā sāp, jā? Jū. Pietiek kratīties, jā. Divu! Baby, too much! Šitās tīk čūsīgi vecīgi. Ooooooo, okei. Kur tu liekš tādā? Miskas tā? Nē, viņš jau pie sienas. Ooooooo! Šito var mastāt. Aaaaaa! Pamestā sāliņa tur ir. Jā. Tur arī kas daudz nebija. Smērē pa augšanas virzienu un prēs pletēm. Prēs. Prēs pletēm. Prēs pletēm. Prēs pletēm. Augšvēs. Baby. Nosurst vēl kādu pusi minūtu pēc tā. Īstās, kā mēs tev no kājām tās spāles būtu plēsuši, nevis no krūtīm. O, nē. Šī gan nofēkoja. O, nē. Ir pulkstens pusi 2, mēs joprojām vaksējam. Mamma, es gribu mājās. Mīkla, mīkla mežiem. Pepperoni. Mīkla. Mīkla ir likros visu. Mīkla neredz. Vienkārši balts. Elpo dzīvi. Oi! Jā, es mošu labāk gulēt, tieši es negribu boksēt. Jau paka neplēst! Pieci. Tu būsi pēdējos bez mašiņiem. 4. Būs labi. 3. 2 ar pusi. 2, 1, atlētāji. Es idiot! Plēst! Es bez nīpaļiem iztikšu. Nav tik trāk. Let's go! Pilkis jūtu.
oh, skaties kāds celiņš uz vidzem. Nu ko, vlogs jau ir galā, un ja tu vēl neesi abonējis, droši var to izdarīt. Un ja šis video tev patika, nospēj laika pogu, un tu ļoti man palīdzēsi. Satiekās jau nākamajā vlogā.